teltis, jeb vietu pārnakšņošanai un pajumtei tālu no mājām cilvēks pazīst jau tūkstošiem gadu, un tas ir neatņemams medību un tagad arī pārgājienu atribūts. Savukārt autoteltis mūsu sabiedrība pazīst varbūt pēdējos dažus gadu desmitus. Un šodien mēs iepazīsimies ar Thule ražojuma autoteltīm, kas izskatās diezgan līdzīgas, taču patiesībā katra kalpo savai vajadzībai un katra ir ar savām priekšrocībām. Jebkuras autotelts obligāts priekšnosacījums ir tas, ka tai kaut kā jābūt nostiprinātai uz automašīnas, turklāt ne obligāti uz jumta. Šis Thule modelis, piemēram, ir liekams uz piekabes āķa, līdzīgi veloturētājam. Thule Outset ir šīs sezonas jaunums autotelšu pasaulē. Outset ir teju divreiz dārgāka par jumta autotelti. Toties, to var salikt viens cilvēks, un te ir atsevišķs rāmis, kas ļauj gatavot telti atkabināt un pārvietot automašīnu citur. Papildu lukturu un viss nepieciešamais jau ietilpst komplektā. Šis ir viens vesels komplekts. Iegādājoties šādu autotelti, jums ir gan papildus apgaismojums, gan papildus numurzīmes vieta. Vēl viens šīs sezonas jaunums ir šīs izvelkamās marķīzes, kas stiprinās uz parastajiem Thule jumta reliņiem. Marķīzes garums ir 1,90 m, bet izvelkamā daļa ir apmēram 2,5 metrus plata. Derēs principā visām vidējas un lielas klases automašīnām. Telts un marķīze jau ļauj izveidot ap automašīnu ko līdzīgu miniatūrai nometnei. Īstiem piedzīvojumu meklētājiem un nomadiem varbūt gribētos nakšņot augstāk virs zemes. Tādiem mērķiem pielāgots cits Thule modelis, kas demonstrācijas nolūkos uzstādīts virs pikapa kravas kastes. Šajā gadījumā es varbūt varētu pieminēt, ka šeit būtu ērti šo telti novietot tā, lai viņi varās arī uz aizmuguri, ko lielākoties nevar izdarīt standarta vieglajai automašīnai. Vai tas nozīmētu, ka konkrētais modelis piemērots tieši pikapiem? Nē, šī telts nav domāta, lai viņu uzstādītu tikai uz pikapa. Šeit var redzēt, ka apakšā stāv tāda paša standarta jumta šķērstieņi kā vieglās automašīnas jumtam. Šī Thule modeļa izmēra un ietilpība pielāgojama automašīnas tipam un ceļotāju skaitam. Šī telts ir pieejama gan divvietīga, gan trīsvietīga, gan četrvietīga, un papildus pieejams arī tāds priekšnams, kurā principā var apgulties vēl viens. Bet tagad pakāpsimies vēl augstāk. Jumta teltis veido lielu daļu Thule piedāvājuma. Šī ir Thule Foothill jumta telts. Viņa ir divvietīga, viņas lielākā priekšrocība ir tāda, ka uzliekot viņu uz automašīnas, papildus uz jumta šķērstieņiem jūs varēsiet novietot vai vēl papildus laivu turētāju vai velosipēdu turētāju, līdz ar to paņemt līdzi daudz vairāk. Uzstādot papildu veloturētāju uz piekabes āķa, kopā ar telti var paņemt līdzi lielu sporta inventāru daudzumu. Visām Thules jumta teltīm, noņemot nost lietus pārvalku, pavarās šāds skats. Jūs varat vērot zvaigznes, jūs varat skatīties debesīs un atpūsties. Protams, ka ikviena Thule telts aprīkot ar pretodu tīkliem, vēdināšanas lūkām, dažādām kabatām, lietus pārvalkiem un tā tālāk. Bet ja no auto ir pavisam neliels un it nemaz nav universāls vai džips, šo kvadrātveida kasti teorētiski var uzstādīt pat 500 Fiatam. Thule Approach telts ir īpaši ar to, ka viņai ir ar rāvējslēdzēju pievienojamu nojumu. Tas nozīmē, ka šajā 3 kvadrātmetru nojumē jūs varēsiet paslēpties ne tikai no lietus, bet arī no saules. Izbīdāmas kājas un virvju atsaites ļauj pielāgot nojumi automašīnas augstumam, vēja virzienām un nometnes izvietojumam. Tomēr vismaz pirmajās reizēs būs nepieciešams vairāk laika un kāda palīdzīga roka. Ja gribas tikt pie naktsmītnes pēc iespējas īsā laikā, bez instrukcijas un bez citu palīdzības, Thulei ir īpaša autotelts jumta kastē. Treps atrodas iekšpusē, tātad šo telti principā var salikt 3 minūšu laikā. Tā ir ciets jumts un taisnas sienas, taču pat aizvērtā veidā telts uz automašīnas jumta aizņem diezgan daudz vietas. Un izņemot ārā matraci, šo jumta teltu var izmantot kā jumta kasti. Tātad, ko mēs esam noskaidrojuši, ka lai gan teltis viss ir domāts vairāk vai mazāk vienam un tam pašam mērķim, tās funkcionāli ir ārkārtīgi atšķirīgas. Nu, piemēram, viena ir saliekama bez mazliet 3 minūtēs aizvērtām acīm, turklāt arī sliktos laikapstākļos, citai savukārt var pielikt nojumu vai pat atsevišķu istabu, trešā vispār ir uzliekama uz piekabes āķa, kas ir unikāls risinājums tikai Thulei, un šo telti var atstāt arī nometnēm, piemēram, aizbraukt līdz veikalam un atpakaļ. Bet visu pārējo, to
tostarp arī autotelšu cenas varat noskaidrot pie Thule pārstāvjiem visā Latvijā.